3. jūlijā Sergejs Ņikiforovs piekrita piedāvājumam par 500 eiro no pierobežas līdz Rīgai aizvest migrantus. Pēc 3 dienām viņš saņēma geogrāfiskās koordinātas un devās ceļā uz Ludzas novadu. Pierobežā viņam mašīnā Ford Focus pievienojās 4 pakistānieši. Tālu gan kompānija netika. Blakus novadā viņus apturēja un aizturēja robežsargi. Kā vēlāk noskaidrots, Sergejs sēdies pie stūres bez tiesībām un narkotisko vielu kokaīna reibumā. Sarunāju atvest kā taksists, kurš varēja zināt, mums daudz pilsētā indiešu, pakistāniešu, nu, iesēdās 4 cilvēki, vedu, vienkārši nav vārdu, atvainojos. Tas ir pēdējais un te jau vienīgais, ko tiesas sēdē pauda apsūdzētais. Tai viņš sekoja līdzi no Daugavgrīvas cietuma. Savu vainu viņš atzīst. Sergejs ir nepilsonis, iepriekš sodīts gan Latvijā, gan Vācijā. Labus vārdus par viņu gan bija sagatavojis darba devējs. Tomēr prokuratūra uzsvēra, viņa rīcība ir radījusi draudus valsts drošībai. Prokurora tiesē prasīja apsūdzēto sodīt ar 3 gadiem un 3 mēnešiem cietumā. Savukārt advokāta lūdza iztikt vien ar sabiedrisko darbu. Šodien tapis zināms spriedums – brīvības atņemšana uz 1 gadu un 9 mēnešiem. Tas ir, protams, krietni mazāk nekā lūdza prokurora, bet paskatoties patreizējo spēkā esošo tiesu praksis, uzskatu, ka šis sods īstenībā ir viens no visbargākajiem sodiem. Tiesnesi norāda, ka līdz šim līdzīgos gadījumos piemērots sods līdz 1 gadam cietumā. Vai to pārsūdzēs, prokurora vēl nemācēja teikt, jāiepazīstas ar pilno spriedumu. Kas Sergeju uzrunāja, jeb nozīgumu pasūtīja. Izmeklēšanas gaitā nav noskaidrots. Cilvēks var atrasties jebkurā pasaules valstī, izmantojot telefonu, organizēt šos visus posmus attālināti. Līdz ar to arī tā noskaidrošana ir daudz sarežģītāka nekā, ja tas cilvēks būtu atradies šeit Latvijas Republikā. Sergejs noziegumu veica, kad spēkā bija maigāki sodi. Maksimālais sods, ko var piemērot tagad, ir 10 gadi cietumā. Dinija Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.